Kopš arheoloģisko darbu sākšanas pagājušā gada nogalē Cēsīs atklāts vairākas vēsturiskas būvas un iespējams 18. Gadsimta abedījumi. Atklāta arī Cēsu pils mūra aizsargdaļa, bet kā viens no lielākajiem atradumiem izcelts sens pagrabs. 19. Gadsimta ēkas pamati ir tātad ēkas pamatu daļas un kā arī tātad pagraba daļa. Kopējā platība ir apmēram 160 kvadrātmetri. Esam atraduši arī 20. Gadsimta pirmās puses kanalizācijas izbūvi, arī tādu notekūdeņu bedri, kur tā, no, visticamākais no vannas ir tecējis mūdis projām ūdeņš, kas ir mēs savietojām vecos plānus kopā, un tad mums izdevās tā, noteikt vienai šahtai tās funkciju. Viens no interesantākajiem un neparastākajiem atradumiem ir dabīgs akmens veidojums, kurš visticamāk 19. Gadsimtā nogādāts šai vietā. Tā interesantā daļa viņam ir šī te, kas izsauca sākumā aizdomas, kas varētu būt tā kā mākslīgs veidojums, bet tad neklātienē konsultējoties ar akmeņu zinātājiem, ka tas ir dabīgs, viņam ir kaut kāds tas fizikāli ķīmiskais sastāvs, kas viņu tā, tādā veidā izdēdē, bet tur te būtu principā jāprasa ģeologiem. Arheologi iecerējuši turpināt izrakums vēlsmas 3 metru dziļumā, cerot atrast vēl vairāk liecības par Cēsu viduslaiku dzīvi. Es domāju, tas kultūras lāņa raksturs varētu būt ļoti līdzīgs kā rožu laukumā, kas ir tepat netālu, kurā attiecīgi tad varētu būt šīs 14. Gadsimta statņu būves, varbūt pat 13. Gadsimts. Es domāju, ka šī vieta varētu būt tiešām tāda, kas ir saistīta ar Cēsīm kā pilsētas sākumiem. Arheoloģiskā izpēta veikta, jo Cēsu pilsētas pašā sirdī paredzēts būvēt un atjaunot esošos namus, lai taptu jauns kvartāls. Atklātās vēstures liecības būs arī apskatāmas nākotnē. Tas aizsargu mūrs tiks arī parādīts. Mēs viņu būvniecību turpināsies tā, ka to mūri ik viens pēc tam varēs redzēt, viņš būs atsegts, smuki iekonservēts tā, lai ik viens Konrāda kvartāla apmeklētājs varētu šo mūri apskatīt un redzēt šīs te vēstures liecības. Atradums, kur nebūs nepieciešama muzejam, plānots izvietot Konrāda kvartāla jaunajās ēkās un pagalmā. Projekta noslēgums plānots 2025. Gada septembrī. Miks Kuncevičs, Dāvids Ieviņš, Latvijas televīzija.